Laikraksts Talsu vēstis ir pārmaiņu priekšā. No jaunā gada avīze iznāks nevis otrdienās, ceturtdienās un sestdienās kā līdz šim, bet gan pirmdienās, trešdienās un piektdienās. Tā kā no jaunā gada pasta piegāde sestdienās netiks nodrošināta tādā apjomā kā līdz šim, laikraksta Talsu vēstis vadība bijusi spiesta mainīt avīzes iznākšanas grafiku. Sakarā ar to, ka Latvijas pasts pēc attiecīgām Eiropas Savienības regulām pāriet uz preses izplatīšanu 5 darba dienās, tad mums arī ir jāmaina preses izdevumus iznākšanas dienas. Un mēs iznāksim otrdienu, ceturtdienu, sestdienu vietā, pirmdienās, trešdienās un piektdienās. Vai jūs zināt, ka no nākamā gada iespējams Talsu vēstis iznāks pirmdienās, trešdienās, piektdienās? Nē, es par to dzirdējusi. Bet ja tā būs, tas kaut kādā veidā ietekmēs jūs kā lasītāji? Mums vēlu piegādā pastu un man pat liekas, ka es nepasūtīšu, jo pasts atnāk pēc pusdienām, pēc vieniem. Bet avīzīti pirksi? Avīzīti pirkšu, jā. Dižiem lasu, dižiem neiep. Bet jūs pērkat vai jūs abonējat? Parasti es dienās pērku. Bet jūs kā lasītāji tā dienu maiņa ietekmēs? Nē, man neietekmēs. Avīzes iznākšana mainīs ne tikai lasītāju, bet arī laikraksta darbinieku ikdienu, kuriem sestdienas nu nāksies pavadīt aktīvi strādājot, lai sagatavotu pirmdienas laikrakstu. Šī iemesla pēc brīvdienas turpmāk būs svētdienās un pirmdienās. Protams, ka ģimeni tas ietekmēs, jo ir pierasts, ka sestdienās vienmēr viss ir kopā. Kā zināms, Talsos ir tirgus. Tas ir mums svētceļojums katru sestdienu braukt uz tirgu un, protams, arī izbraukt ar savu jauno taksīti mazo, man 4 mēnešu taksīts. Izbraukt brīvā dabā. Laikrakstu Talsu vēstis drukā kaimiņi, Sijā Talsu tipogrāfija. Līdzinējā tirāža visās nedēļas dienās avīzē ir ap 5300 eksemplāru. Avīzes iznākšanas dienu maiņa ietekmēs arī to tipogrāfiju strādājošo darba laiku, kuriem ikdiena saistīta ar šīs avīzes tapšanu. 3 reizes nedēļā mums atnāk uz FTP serveru Talsu vēsts viņu saliek, mēs iztaisam izklājumu uz tā datoru un pēc tam tiek veidots platas offsetam un pārbaudīt to visu kārtībai, kā kas mēs sazināmies, viņu pielabojam. Sagatavot uz druku, ja visi materiāli ir uz vietas, ļoti ātri to var paveikt. Es teikšu stundas ietvaros ar visu uzkopēšanu. Lejā uz druku kādas stundas 3. Talsu vēstis ir vietējais laikraksts jau vairāku gadu garumā un atspoguļo galvenos notikumus Talsu, Dundagas, Rojas un Mērsraga novados. Avīžnieki cer, ka lasītāji paliks uzticīgi un to apjoms dēļ iznākšanas dienu maiņas tāpēc nesaruks. Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.